Šajos Rīgas pašvaldības policijas video novērošanas centra fiksētajos kadros redzams pats avārijas brīdis īs pirms 8:00 vakarā. Auto Škoda Yeti lielā ātrumā pārvietojas pa 11. Novembra krastmalu virzienā uz Ķengaragu. Izbraucot zem akmens tilta, auto strauji maina virzienu un bez bremzēšanas pa piestātnes kāpnēm ietriecas Daugavā, gandrīz aizķerot tūmā esošos cilvēkus. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta glābējiem bija nepieciešamas vairākas stundas, lai tumsā zem ūdens atrastu auto un izceltu to. Ūdenslīdēji atrada automašīnu 20 metrus no krasta, 8 metru dziļumā. Transporta līdzeklis ar vinču tika atvilkts uz krastu un ar manipulātoru izcelts no ūdens. Un tā salonā tika atrasts 1992. gadā dzimuša vīrieša līķis. Šobrīd ir noteiktas ekspertīzes, un policija turpina skaidrot notikušā apstākļus. Tiek izskatītas dažādas notikušā versijas. Policijai izdevies identificēt bojāgājušo vīrieti. Pēc neoficiālas informācijas izmeklētāji ieguvuši arī citas vakar fiksētas videoliecības, kur šī automašīna īsi pirms negadījuma par Rīgas ielām pārvietojās agresīvi, ignorējot satikmes noteikumus. Neoficiāli, kā ticamākā versija šobrīd tiek izstīta iespēja, ka vīrietis Daugavā iestūrējis apzināti. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žipickis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.